Saņemot Latvijas valsts mežu medību tiesību nomas platības digitālo informāciju e-pastā, šo e-pasta pielikumu ir iespējams atvērt ar LVMGO mobile aplikāciju, un LVMGO mobile aplikāciju ir iespējams uzinstalēt uz viedtālruņiem ar Android un iOS operētāju sistēmām. Šajā gadījumā es izmantošu Google Play Store veikalu, lai lejupielādētu LVMGO mobile aplikāciju. Meklētājā es ievadu LVMGO mobile. Tiek veikta aplikācijas meklēšana. Izvēlos LVMGO mobile. Tiek instalēta LVMGO mobile aplikācija. Kad lietotne ir instalēta, atveram aplikāciju un ļaujam, lai tiek izgūtas pamatkartes. Pamatkaršu izgūšanai ir nepieciešams interneta savienojums, un šī pamatkaršu lejupielāde ir vienreizējs pasākums, lai būtu jums pieejama topogrāfiskā informācija par Latvijas valsts teritoriju. Kad fona dati ir sagatavoti un kartes lejupielādētas, tad jūs redzat, ir pieejama rīkjosla, zem kuras slēpjas vēl citas fona kartes, tādas kā pamatkarte, kur ir pieslēgta šajā brīdī, tāpat arī LVM tiešsaites karte, kas darbosies internet pieslēgumā un būs iespējams pietuvināties pietiekam lielā mērogā, izmantojot internetu pieslēgumu. Ir pieejams arī kartes kā OpenStreetMap, kas ir arī tiešsaites karte, un OpenStreetMap ir būtiska ar to, ka šī ir atvērto datu karte, kur datu labošanā ir iespējams iesaistīties jebkuram cilvēkam, un tādējādi arī detālākā informācija ir pieejama blīvi apdzīvotākās teritorijās, attiecīgi pilsētās, kur tā informācijas precizitāte un aktualitāte ir krietni viena lielāka. Karšu sadaļā ir pieejams arī zemesvirsmas modelis, kurš šobrīd ir pieejams tikai 3/5 Latvijas valsts teritorijas, bet zemesvirsmas modelis vizualizē zemes reliefu un detāli izdala dažādas reliefu formas. Tāpat ir pieejams arī ortofoto un tiešsaites satelītkarte, kas pārklāj visu Latviju. Pieejams infrasarkanais ortofoto, kurš parāda virsmas siltumu. Attiecīgi sarkanākā krāsa būs aktīvāk enerģijas apritu objektos un tā izceļas sarkanāk. Vēl šajā rīkjoslā ir redzami apskats objekti, kas ir mamma daba, turisma objekti, atpūtas vietas apskats objekti un dabas takas. Atķiksējot šos te objektus, kartē ir pieejama informācija par šiem mamma daba apskats un atpūtas rekreācijas objektiem. Lai aplikācijā atvērtu Latvijas valsts mežu medību tiesību nomas platības digitālo informāciju, mēs aizveram aplikāciju, dodamies uz e-pastu, kur atveram šo te pievienoto failu, notiek pielikuma izgūšana,
kas ir lejupielāde, un pielikums automātiski tiek atvērts ar LVM Geo Mobile aplikāciju. Un šajā brīdī parādās jauna sadaļa, kas būtu labās rīku jozlas izvēlnes sadaļa. Spiežot uz šīs te sadaļas, ir pieejama šī te medību tiesību nomas digitālās pakotnes informācija. Verot vaļā medību tiesību nomas platības kontaktpersonas vārdu, atveram teritoriju un ir pieejama pamata informācija par pašu medību teritoriju. Ir redzams nomnieks un kontaktinformācija gan no medību kolektīvu puses, kā arī kontaktinformācija no Latvijas valsts mežu puses. Aizvarot šo te logu, jūs redzat, ir pieejama informācija par medību tiesību nomas platību. Un izvēloties šo te platību, ir, jūs atkārtoti varat atvērt šo informāciju par medību tiesību nomas teritoriju. Un vēl viena opcija ir maršrutēt uz šo te teritoriju. Attiecīgi ir iespējams pievienot navigācijā, jebkurā navigācijā, kur atrodas jūsu ierīces, navigēšanas opciju, lai tiek sagatavots ceļš līdz šeit norādītajai platībai. Kad informācija ir apskatīta, es aizvēršu šo uznirstošo logu. Pietuvinoties informācijai par medību tiesību nomas platību, jūs redzat, nav pieejama fona karte. Un attiecīgi šī te pamatkarte nav paredzēta šādam lielākam mērogam, bet izvēloties LVM tiešsaites karti, šī detālā informācija ir pieejama. Un, lai arī mežā šī informācija būtu pieejama, ir nepieciešams izgūt detāla karti, kas būtu 1/10 000 mērogā, lai jums vienmēr būtu pieejama informācija par nogabaliem, kvartāliem un citu būtiskāko informāciju, kas ir pieejama pamatkartē. Attiecīgi, es iecentrēju medību tiesību nomas teritoriju ekrānā, un detāla karšu izgūšana notiks tādai teritorijai, kura ietilps tieši redzamajā ekrānā. Un, lai izgūtu detāla karti, es eju uz izvēlnes kreiso lodziņu un izvēlos karšu lejupielādi un izvēlos mērogu 1/10 000 apgabalu. Un tādējādi man šajā brīdī tiks sagatavota pakotne, kura vienmēr būs pieejama lietošanai uz jūsu mobilā telefona. Kad karšu lejupielāde ir pabeigta, aizveram šo logu un pārbaudam, vai kartes ir lejupielādētas, pieslēdzot pamatkarti, kas ir offline režīma, un pietuvinoties ekrānam, ir redzama informācija pietiekami detāli līdz pat simts metriem. Pati medību tiesību nomas platības digitālā pakotne satver informāciju par topogrāfisko karti. Kā jūs redzat, ir pieejama informācija gan par valsts nozīmes ceļiem, gan Latvijas valsts mežu ceļiem. Ir informācija par stigām, kuras ir zaļi melnās raustītās līnijas. Ir pieejama informācija gan par kvartāliem, gan par nogabaliem. Tāpat ir pieejama informācija arī par mikroliegumiem, par putnu mikroliegumiem. Aplikācijā ir pieejama informācija arī par pārnaču bojājumiem, kas ir simbolizēti violetā krāsā un kuriem ir pievienots procentuālais bojājuma īpatsvars. Fona datos ir pieejama informācija arī par platību aizsardzību,
kura ir ietonēta violetā krāsā. Tāpat ir pieejama informācija arī par piebarošanas lauciņiem, un aktīvā informācija būtu šie te zaļie punktiņi, kas šajā gadījumā ir barotavas, un uzspiežot uz šī te punkta ir iespējams noteikt, kāds ir šis te barotavas veids, un redzēt papildus informāciju. Tāpat aktīvā informācija ir redzama arī par bebru dambiem, kuri šajā aplikācijā ir brūnā krāsā. Un izvēloties informāciju par bebru dambiem, jūs redzat, ka dambju veids ir apsaimniekojams un tiek norādīts šis te izpildes datums. Ja tiek pamanīts kāds jauns objekts kā bebru dambis, vai nepieciešams pievienot jaunu pazīmi par piebarošanas lauciņu, vai arī jebkāda aktuāla informācija, jums ir iespējams arī nosūtīt savus koordinātus. Attiecīgi paturot tajā vietā, kur jūs atrodaties, jums iecentrēsies sarkans punkts un parādīsies navigācijas izvēles opcija. Es izvēlos jā, izvēlos kartes, Google Maps kartes, kurā ir pieejamas šīs te koordinātes, kuras var nosūtīt tālāk jebkuram interesentam. Un aizverot mobilo aplikāciju, atkārtot verot vaļā šo pašu LMM Geo Mobile, jums būs pieejama informācija par jau pieslēgto lejupielādēto medību tiesību nomas platības digitālo informāciju, un atkārtot jums viņa nav jāizgūst no e-pasta.